Mums šoreiz tāds ļoti zvērīgs rīts sanāk. Pirmīt bija muzikālā pauze ar kopu vilki, tagad ar lāčiem. Klausītāju vērtējumam tiek nodota jauna muzikālā izrāde pasaka izaugušajiem Olga un Lāči. Kā teica paši dalībnieki, kad muzikālā zoda ar ziemītniekiem klājas pavisam izklaidīgi, tiek pieaicināta talantīga dresētāja, kura sevi pierādījusi darbā ar dažādiem zvēriem un nezvēriem. Vai izdosies lāčiem iemācīt dziedāt un spēlēt, un vai viss ritēs patiesi gludi? Pie mums studijā šorīt gan pati dresētāja Olga Rajecka, gan arī izklaidīgie muzikālā zoodārza iemītnieki grupa Baltie lāči. Labrīt! Labs rīts! Labrīt! Olga, kādiem trikiem tad lāčus esi izdresējusi? Man ļoti patīk tuba un akardions un vijole un ģitāra un arī bundzinieks un pats lielais baltais lācis. Arī ir iemācīts dziedāt, pat mikrofonā jau sāk dziedāt. Tā viņš tikai turēja mikrofonu, tagad jau viņš dzied riktīgi. Dresūra padodās, vai ne? Puiši, re, kā viņi brauc pat no Ilūksas un no Rēzeknes, lai paspētu pie jums un visu izstāstītu. Iedomājieties, no Ilūkstes un Rēzeknes šodien brauc. Mēs to ļoti novērtējam. Un Andris, savukārt, es saprotu, ka šādai sadarbībai jūs jau briedāt ilgi, tad gribējās pakļauties dresūrai? Nesanācu iepriekš? Nē, nu, mēs jau sen dziedam kopā, ik pa laikam ciemojamies viens pie otra, bieži esam viesos, labi draugi, veci, bet gribējās kaut ko savādāku žanru, nevis vienkārši klasisko koncertiņu, koncertu uzvedumu, gribējās ar žanru pastāstīt kaut ko, un nedaudz ar humoru savādāk, lai interesantāk cilvēkiem būtu. Un tad ir tā vieta, kur mēs varam izdziedāt, izspēlēt tādas dziesmas, ko agrāk nedziedājām, jokus izstāstīt, kādus ir, jo galu galā pasakas ir arī pieņemamas rīta panorāmai žanres, jo finālā vienmēr jums kāds stāsta pasakas par laika ziņām. Ne tikai. Jā, un ne tikai, jā, pat arī politiķi, kas atnāk stāsta pasaciņas, viņi nopietnāku sevi. Mēs jau uzreiz pasakām, mēs stāstīsim pasakas, jā, un mēs to darīsim jau rīt Ogrē, atvainojiet, rīt Jelgavā, parīt Gulbenē, pēc tam Ogrē, un pēc tam... Nu, redziet, mazliet pat aizķeros, kad stāstu pasaciņas. Jā, nu. Jā, bet katrai pasaciņai ir tāda, kā morāli ja pamācība apakšā. Šai pasaciņai arī kāda pamācība ir apakšā? Protams. Protams, sadzīvot visiem meža iemītniekiem, gan tiem, kas ir cilvēki, gan tiem, kas ir zvēri, jāsadzīvo visiem kopā. Un beigās jau ir labs iznākums, ka nu, mīlestība uzvar par visu. Un galvenais, ka mēs jūs gaidam rītdien Jelgavā. Mēs jūs ļoti, ļoti gaidam pulksten 6. Jelgavas kultūras namā. Un parīt mēs būsim Gulbenē, pulksten 3. Pa dienu, svētdienas dienā, tā kā mīļiem. Un visvairāk mēs jūs gaidīsim, protams, manā pilsētā Ogre, kas notiks 24. Martā. Un tad 7. Aprīlī visi uz Goru. Jo Gorā jau tad jūs tad visi esat no Rēzeknes, no Ilūkstes. Tad jau visi arī tur satiksimies, vai ne? Un ko tieši jūs gaidat tās pasakas vairāk mazajiem vai pieaugušajiem? Te gan visai ģimenei. Tas nav tā izteikti. Jā, bieži vien domā, ka tā pasaciņas ir tikai mazajiem. Mīļie, esiet lielie, esiet godīgi. Jūs tam pasakām esat izauguši un vēl augat pasakās. Un otrais, ja cilvēkā ir beidzies bērns, nu, tad tur nav jēgas būšanai. Vajag būt tā, lai katram sirdī un dvēselī tas mazais bērns eksistē un ir. Un domāšana un līdzās iešana, būšana kopā. Tas visus priecēs. Jau vairāk arī mūsu pasakā nāciet, izsmiedisieties, redzēsiet tādus lāčus, ko... Baltos lāčus, jā. Jā. Es domāju, ka šādi pieteikumi ir laiks arī kaut ko dzirdēt. Ko mēs dzirdēsim šorīt kā daļa no pasakas? Kādu tautas dziesmiņu. Jo mēs jau arī cenšamies lāču iemācīt kaut ko latgalisku arī dresētāji. Atpakaļ ir, protams, konflikta situācija. Es viņiem situācija. Mācu savas dziesmas tādā īpatnējā pavadījumā, ko es nekad neesmu tā kā izpildījuši šādā te... Es jau nosaucu akustiskajā variantā un ļoti interesanti tas viss izklausās. Un, protams, es arī esmu iemācījusies latgaļu valodā dziedāt un arī koncertā tiek dziedāts no manas puses arī jūsu valodā. Mūsu, jo Latvija ir visa latgaļa. Visa viena. Vai ne? Tad laižam. Nu, tad laižam. Peldēja laiviņa. Jūrom, peledēja laiviņa pa ziļom jūrom.
kas tu malai viņā sierjās pučkīnīs, kas tu malai viņā sierjās pučkīnīs. Siedmu na meilo, pavaisoju meilo, vai domai par mani, pavaisoju meilo, vai domai par mani. Ūdens un akmens, lai domā par tevi, bet neiz par tevi. Jauna meitenīte, tu no maniem matiņiem grožiņus visi, tu no manām asarām upi tecināsi. Ju! Zeņu skaideņas plieš, es nu baltu līneņu grožeņu svejš, es nu dziļas hioreņas upita cinošu.